Tev 19 litru ūdens pudele. Interesanti, vai tā satur kaitīgo ķīmisko vielu bisfenolu A? Apskati pudeles otru pusi. Ja tu atrod simbolu 7PC, kas apzīmē polikarbonātu, tad jā, diemžēl tava pudele satur šo kaitīgo vielu. Bisfenola A kaitīgums slēpjas tur, ka šī viela spēja atdarināt cilvēka dabisko hormonu estrogēnu. Nonākot organismā, iejaucas hormonālajā sistēmā. Eiropas Savienībā bisfenols A tiek klasificēta kā viela, kur atstāja toksiskas sekas uz cilvēka reproduktīvo sistēmu ar bīstamības kategoriju 1B. Šādu lēmumu 2017. Gada janvārī pieņēma Eiropas ķimikāliju aģentūra. Izrādās, ka bisfenola A izdalīšanās daudzumā ļoti būtiska loma ir temperatūra. Zinātnieki veica pētījumu un salīdzināja bisfenola A izdalīšanos augstā un karstā ūdenī. Rezultāti bija šokējoši. Karstā ūdenī bisfenols A izdalās 55 reizes vairāk kā augstā. Labi, ka mēs no bisfenola A saturošajām pudelēm nedzeram karstu ūdeni. Tomēr būtu interesanti atrast kādu laboratorijas pelīti, kuri ieskatītos ūdens pudeļu apstrādes procesā. Sākumā pudeles tiek mazgātas no ārpuses ar augstu ūdeni, bet tūlīt tās tiks mazgātas no iekšpuses. Kā zināms, tvaiks kļūst redzams, ja temperatūra tuvojas 100 grādiem Celsija. Jā, pudeles tomēr tika uzkarsētas tieši pirms uzpildīšanas. 55 reizes vairāk bisfenola. Diemžēl mūsu testa pelīte šādu devu neizturēja. Eiropas ķimikāliju aģentūras lēmums ir balstīts uz desmitiem gadu ilgiem pētījumiem. Bisfenols A tiek minēts kā vēža, sirds, neiroloģisko un citu slimību izraisītājs. Pielikumā šim video atradīsiet vairāk kā 70 zinātnisku pētījumu atsaucas un detalizētu skaidrojošu kopsavilkumu par bisfenola A izraisītajām slimībām. Varbūt tā ir nejauša sakritība, bet tieši vēža un diabēta pacientu skaits Latvijā pēdējos 15 gados ir gandrīz dubultojies. Francijā bisfenolu A saturošās pudeles ir aizliegtas jau kopš 2015. Gada. Beļģijā, Dānijā, Zviedrijā un Francijā šādas pudeles ir aizliegtas bērniem līdz 3 gadu vecumā. Tieši mazi bērni ir īpaši jūtīgi pret šo kaitīgo vielu, arī tie, kuri vēl atrodas mātes vēderā. Arī Latvijas vadošie zinātnieki un ārsti iestājas par aizliegumu. Portālā Mana balss iespējams parakstīties par bisfenola A aizliegšanu pārtikas iepakojumos. Francija, kurā pilnīgi aizliegta bisfenola A lietošana, izveidota oficiāla mājaslapa, kur rekomendēta šīs vielas alternatīvas. Memory Water BPA Free pudeles ir ražotas tieši no šīs plastmasas, kuru Francijas valdība rekomendē īpaši bērniem. Šī plastmasa ir vairāk nekā BPA Free. Tā neizraisa hormonālu aktivitāti. Parūpējies par sevi un saviem bērniem laicīgi. Turklāt BPA Free nav vienīgā Memory Water priekšrocība. Memory Water ir arī veselīgs, augsts pH līmenis, nāk no izcila dabas nostūra, tādēļ ļoti garšīgs un nav sabojāts ar reverse osmozu. Strukturēts ar 18 posmu Vācijas un Šveices zinātnieku izstrādātu tehnoloģiju, ar bezmaksas piegādi un par ļoti pieejamu cenu. Izmaini savu dzīvi, uzzini vairāk!